Re, viss ēters ir te! Mēs arī nedaudz paceļosim ap kādām interesantām vietām. Kolēģis Olds Birziņš mums palīdz šad un tad doties, un šorīt mums ir viens punkts darba kārtībā. Jā, tas ir Ādažu novads, un Ādažu novadā mūsu Uldis satika Mārtiņu un Ingu Pērkonus. Viņi savā mājas pagalmā ir izveidojuši cepli un maizes krāsni. Bet kā tas viss sākās, un ko tad šajā ceplī ir iespējams apskatīt? Nu, to tad arī redzēsim sižetā. 2012. Gadā Mārtiņš un Inga Pērkona no Rīgas dzīvokļa pārvācās uz privātmāju Ādažu novada Kadagā. Tū pilsētāji, bet sajūta kā laukos. Laikam apnika pilsētas dzīve. Gribējās vairāk tuvāk dabai mežā kaut kur. Bet tajā brīdī nebija plāna par mairažošanu vai lauku turismu. Es esmu mākslinieks un man gribējās gleznot, bet gleznošana ir tāda nodarbe, ko tu nevari darīt diennakti. Un tad, kā papildus, domāju, jā, es braucu uz Latgali pamācīties podus taisīt pie kāda keramiķa, jo nu Latgali kur citur. Un piedāvāju Mārtiņam, un Mārtiņš bija tas, kurš teica, nē, mālas viņu neinteresē ar koku vēl varētu. Bet tā izrāvāmies, ka mums jau pēc mēneša bija ceplis pagalmā un abi divi. Un tā kā mēs dzīvojām Latgalē, mācījāmies taisīt podus pie podnieka Vasilevska Evalda. Cilvēki pamazām uzzināja, ka šeit ir ceplis un vēlējās iegādāties nevien produkciju, bet arī paši iemēģināt roku māla mīcīšanā un trauku gatavošanā. Tapa piedāvājums turistiem, kuri var gan paši darboties, gan vērot cepļu kurināšanu un to, kā māla trauku no tā tiek izņemti. Nu, protams, ka šito visiem gribas pamēģināt, jo tas izskatās skaisti, kāds uz tās ripas top, bet tas nav tik vienkārši, kā izskatās. Bet katrā ziņā tie, kas brauc pie mums uz darbnīcām, nu jau ir vēlēšanās, mēs varam piedāvāt šo iespēju. Pērkona cepļa apmeklētāji tiek iepazīstināti ar bišu dzīvi, jo saimnieki blakus mājām izveidojuši kārtīgu bišu dravu. Interesanti var piedalīties arī glezniecības nodarbībās. Pirms pāris gadiem Mārtiņš blakus ceplim uzbūvēja kārtīgu maizes krāsni. Sākumā ģimenes vajadzībām, bet nu jau tā kļūs arī par ekskursiju sastāvdaļu, ļaujot turistiem uzzināt, kā tiek cepta maize. Šī ir mūsu maizes krāsnis. Tāda pati krāsnis, kā kādreiz bija lauku mājās. Tikai šeit mums viņa ir ārā apstākļos uzbūvēta. Krāsnī temperatūra pie maizes ielikšanas būs apmēram 300 grādi. Un maizīte cepsies stundu. Maize krāsnī sanāk tik garda, ka tā šobrīd jau tiek tirgota arī vietējos veikaliņos. Ja gadās būtu Ādažu pusē, tad iepriekš piesakot ekskursiju, būs vērts iegriezties Pērkona ceplī. Uldis Birziņš, Igors Tūns, Latvijas televīzija.